Kā es vienmēr saku, es par saviem audzētņiem pilnīgi garāk izstiepjos, ja es ar viņu parādu viņu darbus. Jo tad, kad brauc arī turisti, tad, kad brauc pie mums ciemiņi, arī nu, pie mums ir viesojušies gan Baltkrievi, gan Poļu ciemiņi, viņiem mēs noteikti rādām savus skolēnu darbus, un mēs par to lepojamies. Ļoti, ļoti gribētos sakārtot pilsēku, blakus pieguļošās muižu sēkas, un, protams, kad attīstīt ļoti gribētos restaurātoru profesiju, jo kāpēc? Tāpēc, kad uz šo brīdi mēs tādi esam vienīgie Latvijā, kas ar mūsu darbiem nodarbojas. Pašlaik strādāju Aglonas muižā jau 3 gadus pēc skolas beigšanas. Un, sanarbojas ar koku restaurāciju, visu logi, durvis, kas mužā top, tas nonāk uz pagrabu pie manā darbnīcā, kur mēs notīram visas krāsas, kur mēs slīpējam, eļojam, ķitējam un protezējam. Restaurācija nu, ir ļoti, ļoti nozīmīga Latvijai. Esmu ļoti lepns par to, ka Latvijā mužas pilis atjauno, cienot vēsturi, vecos koka logus. Mēs esam bijuši pieredzes apmaiņas braucējumos uz Lietuvu, kur logus vienkārši paņem un burtiski nomaina pret plastmasas logiem. Nu, ja mums, esmu latviešiem, tā cieņa pret vēsturi ir kaut kā izveidojusies tāda lielāka. Nu, un tam piemērs Kuldīga, Cēsis, cilvēki, ja varētu vien atļauties un restaurātori būtu pieejami, es domāju, to darītu arvien vairāk. Vienkārši mums nav viņu restaurātori. Tā ir īsumā ļoti, ļoti pozitīva iespēja, jo Zemgalē īsti mums nav, kur šo programmu apgūt. Un iespējas, ko viņi dod augstākos cilvēkus, profesijas pārstāvus pie viņiem darbu, praksē var iziet. Un viss cilvēks, ko viņi piesaista, visas lekcijas ir ļoti, ļoti augstvērtīgas un ļoti palīdz tev kļūt labākam. No mūsu puses raugoties, parasti tā ir liela problēma atrast nu, cilvēkus labas speciālistus, kas prot savu amatu, un, jo nu, šodien visi grib kādu vadīt un taisīt reklāmas un mārketingu, mācīties, jā, apgūt, bet tādi, nu, es teiktu, labi amatnieki, tas ir tiešām zelta vērtē. Un, tad, kad es arī pirmo reizi uzrunāju Zaļinieku skolu, man teica, nē, mums jau labākie, nu visi mūsu audzēkņi jau tur Biržas namā strādā, ja, un tā kā tas arī nebija nemaz, nu tik viegli, kā saka, nu, panākt to, ka tas ir studenti nāk un strādā pie mums, vienkārši tāpēc, ka viņi bija, nu kā saka, uz izķeršanu, ja. Tas īsti nav risks ar audzēkņiem jaunajiem sastrādāties, risks ir piekrist, uzņemt viņus 10. Bet no viņiem atlasās droši vien kādas viens divas pērles. Tiekot pirmajā gadā, pirmajā mēnesī praksē pie Latvijas vienu labākajiem meistariem Arvīda Plokša, es sapratu, kur nozīmē restaurācija. Un pamazām viņā tā kā iemīlējos un tās arī uzsāku savus ceļus restaurācijā. Bet Māris pierādīja to, ka viņam šeit patīk ar to, kad kamēr mēs Rīgā siltumā dzīvojam dzīvoklī ar centrālu apkuri, viņš šeit braukāja no Jelgavas, jau darba attiecībās ar mums, kurināja krāsnis, nesa ūdeni no akas, mums bija tikai sausā tualete, nu, tad viņā bija vēlme ar mužu sadraudzēties. Viņš bija gatavs šeit nakšņot, naktā vientulībā un restaurēt. Nu, tā bija tad pacietība un arī tāda, nu jā, pārākā vēlme restaurēt skarbos apstākļos.
Sākumā man nebija doma šeit ienākt. Pilnīgi noteikti mēs biju domājis tieši uz Rīgu, bet man kursa beidrini šeit jau bija iestājusies darbā. Un viņi teica, ka atkrīt cilvēki divi, bet vēlēs nākt strādāt. Es domāju, jauna pieredze, jauna vide, nav pilsēta, lauki, kaut kas pilnīgi atšķirīgs no visu, ko es esmu darījis. Un tā nejauši ienāku šeit, nezinājums, kā te būs, un tās arī palieku. Visi muižas logi, visas muižas durvis ir, ko es darīju. Sākumā es sāku ar mūru strādāt, bet sapratu, ka tas nav īsti mans kā ķapmetums. Un strādāt ārā, man patīk vēl vairāk darbnīcā. Un tam es arī logu stāsts sākās. Māris logus tīra vienkārši zibenīgi. Temps viņam ir audzis. Kārtām, bet pagājušajā nedēļā es arī redzēju tādu jau diezgan cienījamu protēzi ieliktu. Jā, starp citu, viņš atgriezās no Zaļinieku skolā, bija logu restaurācijas meistarklase pirms 3 nedēļām. Viņš atbrauc ar tādu, tādu jau, nezinu, pacelātu noskaņojumu un darīja protēzes, protezēšanu, ko parasti mēs atdodam lielākiem meistariem, lielajiem restaurātoriem, pieredzējušiem, viņam ļoti labi sanāca. Viņš ir stipraudzis, arī to ķitēšanu, to viņš dara, viņš ir tik daudz ķiti apēdzis, ka viņš nevar darīt slikti. Natālija pie mums lejā pagrabstāvā, kur mums tagad ir spā centrs, vecajās pagraba vēlvēs. Tur bija, tās vēlves jau bija, bet kā jau laika gaitā kaut kas izbrucis, kaut kas izbīris. Vajadzēja tieši tos vēlvētos griestus sakārtot. Pamatā tās bija tieši šuves starp ķieģeļiem. Bet izdarīt to tā, lai teiksim, tas vecais, kas ir, neatšķirās no tā jaunā. Lai otrādāk pareizāk sakot, lai jaunais neatšķirās no tā vecā, lai tas organiski viss sakārtotos. Tas prasīja tādu, es domāju, tādu rūpību, un tā bez steigas. Un tas rezultāts ir tāds, ka patiešām es arī nezinu vairs, kur ir tās vecās oriģinālās vietas, un kur ir tās jaunās, ko Natālija sakārtoja. Tā pati sajūta, ka tu kaut ko te dari, ko ir radījis vecmeistars, tāda veidojas tā kā sava veida saplūšana ar to meistaru. Tu mēģini saprast, ko viņš ir darījis, jā? Un noķert viņu to domu gājienu un vismaz, ja ne 100%, tad tuvu tam atdzīvināt to, ko viņš bija darījis, jā? Un saglabāt arī turpmāk nākotnē, nākošai paaudzei tālāk, lai viņi redz. Zaļiniekos es esmu beigusi mūra restaurācijas, tieši specialitāte, bet pašlaik ar mūra restaurāciju neko nedaru. Es vairāk esmu koka restaurātors. Tas ir šitas objekts, kas man tur noveda principā, jo tāpēc, kad es nācu šeit kā uz pirmo prakses vietu, ne prakses vietu, bet principā darba vietu savu pirmo. Un tā maz pa mazām sāka ar mūri, bet te ir ļoti, ļoti daudz no koka viss kaut kas. Un tad man ielika pamēģināt pie koka, un es sapratu, ka tas ir tas, kas man tiešām patīk. Un ko es saprotu ļoti labi. Un tāds arī pamazām aizgāja ar to koku. Manuprāt, tā ir tāda ļoti specifiska, bet arī ļoti vajadzīga niša Latvijā, jo patiešām cilvēki labprāt atjauno ēkas un ir labi, ka to dara tādi zinoši speciālisti. Un es noteikti novēlētu visiem studentiem mācīties pēc iespējas to pieredzi no vecajiem meistariem, kur vien tas ir iespējams, un izmantot tos brīžus, kad ir šāda satikšanās iespējama, ja, jo tīri praktiski darbojoties jau vislabāk arī to var iemācīties. Un, tā kā tas, ja tā izdodas, tad turēties pie tādiem veciem gudriem meistariem un
un to pieredzi uzkrāt, un tad darbs arī nekad netrūkst.